Lieta Putāne, apraktais mēnesis. 1896. gads, Rīga. Vēlā rudens vakarā, vērmanis dārzā pie strūka, kas gaida kāds elegants, labi ģērbies kungs. Taču drīz vien viņu aplēns divi tumši tēli. Incidentu pamana naksnīgā pastaigā iznākusi dāma, kur ar pūlēm pati izvārījusies no draudīgajiem svešiniekiem, steidzas ziņot policijai par savādo atgadījumu. Inga Puriņa, Cīruļu puteņu gads. Lainai tikai 30 gadu, bet dzīve šķiet viennuļa un nomācoša. Vīrs atradis citu, un abi jau gaida mazuli. Darbs, tiesa, taču nekas aizraujošs pārdevējas vieta lietoto preču veikalā. Arī uzliesmojošās jaunās attiecības nesvilšanos. Lainas dzīvi izmaina pārdošanai paredzētās žakets kabatā atrastā biļete uz Eda Šīrana koncertu Dublinā. Latviešu rakstnieku kaķu stāsti. Šī ir grāmata, kas stāsta par dažādiem kaķiem, gan tādiem, kas patiešām dzīvojuši, gan tādiem, kas radušies vien iztēlē. Tā tapusi par godu būtnēm, kuras kopā ar mums cilvēkiem mīt jau gadu tūkstošiem. Tomēr viņi joprojām ir mūsu pavadoņi, biedri un pavēlnieki, kā ik viens, ko mīlam, lai gan īsti neizprotam. Latviešu rakstnieku suņu stāsti. Šajā grāmatā apkopotie stāsti vēsta par dažādiem suņiem dažādos laikos, bet ik vienā no tiem atspoguļojas suņa īpašā spēja mīlēt. Ēriks Kūlis, Teci Saulīt. Piektais izdevums. Šajā sējumā publicēta Ērika Kūļa, mātes Emīlijas Kūlis, dienasgrāmata un lapspuses no paša rakstnieka dienasgrāmatas, bet rakstu trešajā daļā ar nosaukumu Iesākumā bija vārds, apkopoti portretējumi, impresijas sarakste, un tajā bija tādu pazīstamu personību vārdi kā Ēvalds Vilks, Varis Brasla, Lija Brīdaka, Nora Kalna, Ēriks Hanbergs, Māris Čaklais, Alberts Caune un citi. Vintra Vilcāne, Saķēmē matus. Grāmatā apkopotās sajūtu etīdes piešķir svinīgumu ikdienas pieredzēju, jo, kā saka pati autore, negribas paskriet garām pašai sev un atstāt bez ievērības dzīves atstātos nospiedumus. Sandra Švarca, Sāļais sniegs. Sāļais sniegs iepazīsim rakstnieci jaunā raksturā. Tas ir ļoti personisks un dziļš vēstījums par visai skaudriem notikumiem galvenās varonas Dominikas dzīvē. Dažādos laika posmos, ietverot plašu emociju spektru un ievijot arī vairāk citu personāžu likteņu stāstus. Vai pieaugušai Dominikai izdosties tik galā ar sūrās bērnības nospiedumiem atmiņā un turpmākās skarbās dzīves radītajām sekām, vai arī virsroku gūs nopietnā mentālā slimība, atriebības alkas, vēlme pārtraukt šo dzīvi. Andris Kolbergs, Meklējiet sievieti. Saimes nacionālā spārna deputāta Jāņa Silšalkas dzīvoklī ir nogulināta viņa talentīgā un spējīgā palīdze Natālija. Saprotot, ka slepkavība varētu būt politiski motivēta un saistīta ar slepeniem VDK dokumentiem, pieredzējušie policijas vadītāji lietu uztici jaunajam izmeklētājam Aldim Kārkliņam. Viņš drīz vien nāk uz pēdēm, nesen no ieslodzījuma atbrīvotajam Zaglim, kurš redzēts nozieguma vietā. Visi it kā liecina, ka vainīgais ir noskaidrots. Vai tiešām tik vienkārši? Nina de Gramonte, Agatas Kristīna mistērija. Nene ir apņēmības pilna, aizlināt no ģimenes Arčibaldu Kristī, slavenās rakstnieces Agatas Kristī vīru. Kad Āčīs iekrīt nenes saldajās lamatās un pieprasa šķiršanos, Agata Kristī paņēma rakstām mašīnu un dodas prom, atstājot meitu auklas uzraudzībā.
No rīta Klints malā tiek atrasta pamesta Agatas mašīna. Un rodas jautājums, vai rakstniece bija tik izmisusi, lai mestos ūdenī un atstātu savu meitu bez mātes? Tikai, kad Agata Kristī 11 dienas vēlāk uzrodas, mistērija tiek atrisināta un noskaidrojas, uz ko spējīga sieviete sava bērna dēļ. Matthew Costello, Nils Richards, Čeringemejas mistērijas, trešā grāmata. Tikai dažas nedēļas pirms Čeringemejas svētku koncerta, pašā karstākajā kora mēģinājuma laikā, notiek visļaunākais. Viena no dziedātājām, Kērstie, iet bojā. Kūrim nesen pievienojusies bijušais policijas izmeklētājs Džeks. Džekam un Sārai noziegumu risināšana padodas vēsā mierā. Lai notiktu, kas notikdams, viņiem vienmēr atradīsies laiks tasītei patiesi labas tējas. Maikls Konelijs, Melnā kaste. Pirms 20 gadiem Los Angeles nemiera laikā tika nogalināta jauna žurnāliste. Toreiz vainīgais tā arī netika atrasts. Izmeklējot nesen notikušo slepkavību, Harijs saprot, ka abas lietas ir sasaistītas. Izmantot viena un tā pati pistole. Maeva Harana, Vasarlaiks. Džordžīnas laulība irst, un gaidītais atvaļinājums tiek atcelts, taču viņai palaimējies izbaudīt negaidītās brīvdienas nelielā piekrastes pilsētiņā, kalnu pakājē, kur viņa uzaugusi. Viņai jāmēģina atšķitināt noslēpums, kas saistīts ar vērtīgu senlietu nozušanu no muižas savrupnama. Džīna sauļojas un izgašo kokteļus. Pēkšņi apsver, ka patiesībā ir ļoti ilgojusies pēc tā visa, un ka šī atgriešanās vasarā dara viņu ļoti laimīgu. Turklāt viņa saskrienas ar Deņielu, kurš pušaudža gados bija bikls un savāds, bet tagad ir izveidojies par pievilcīgu vīrieti. Būs vajadzīgas daudzas prasmes un pieredze, lai tiktu ar to visu galā. Jenna Carsone, Ugunsšķīlēji. Belfāsta, svelmaina vasara, 21. Gadsimta, otrās desmitgades vidū. Ārstu Jonathanu māc bažas, ka viņa tikko piedzimusī meitiņa no mātes pārmantojusi draudīgās spējas. Šajā mutuļojušajā, dinamiskajā un stindzinošajā ordinālajā stāstā par to, cik dažādi mīlam savus tuvākos un cik savādus upurs reizēm mēdzam nest, uzdirkstīja maģija un brīnumainais. Kara stāvoklis. Lielajā Krievu-Ukraiņu karā mēs esam malā stāvētāji. Jūtami līdzi cenšamies palīdzēt, sastingstam šausmās par Krievu iebrucēju noziegumiem, bet neesam tie, kas cīnās frontē un izdzīvo apšaudēs. Lasot šo eseju krājumu, var iztēloties, ka mums apkārt sanākuši cilvēki, kuri stāstu, ko jūt un domā šī kara laikā. 50 autori, rakstnieki un žurnālisti, bēgļi, karavīri un brīvprātīgie. Lasītājiem palīdzēs apjaust, kā tas ir būt kara stāvoklī.